Re, viss ēters ir te! Katrs ziedojums ir aizkustinošs, bet šonadēļ Bērnu slimnīcas fonda darbinieki piedzīvoja kādu īpašu emocionālu brīdi. Pie viņiem ieradās Pārdaugavas Montessori sākumskolas audzēkņi, kuri atnesa kasti ar naudu. Šai skolai tā jau ir tradīcija pusi no Miķeļdienas tirdziņa ienākumiem ziedot labam mērķim. Par to Aikīns. Tur ir apmēram 500 eiro vai vairāk. Mums ir tāda tradīcija, ka mēs katru gadu esam Miķeļdienas tirdziņu, kur mēs krājam, Vācat naudiņu? Jā, mēs pārdodam visādas lietas, un tad mēs pusi no sava sakrātā ziedojam vienalga kurienai. Piemēram, mums vienreiz bija Ulubelei, mums bija bērnu namam, un šoreiz mēs gribam pamēģināt pie jums. Tirdziņā bērni tirgo nevien pašu ceptas lietas, bet arī pašu darinātus izstrādājumus. Ne tikai cepums, daudz arī uz tādām sāļām lietām pārgājuši, jo brīnišķīgi tās iet, kad vecāki vakarā pēc darba iegriežās, tad viņi grib vairāk sāļās lietas. Bet tagad jau arī dažādi izstrādājumi es paņemšu. Grūti noturē? Viņa ir diezgan smaga. Mēs izvēlamies balsojumā katru gadu, kam šis ziedojums aizies, šogad krita uz Bērnu slimnīcas fondu. Tāpēc ar prieku vedām šo. Tas ir brīnišķīgs pārsteigums un patiešām, ka bērni jau tādā jaunā vecumā sāk atbalstīt citus bērnus, kas šeit pat Bērnu slimnīcā ārstējas. Nu, tas ir gan ļoti aizkustinoši, gan, man liekas, ļoti vērtīgi. Un, ja tur jāsaka paldies tiem pieaugušajiem, kuri ar savu piemēru, kuri ierosina, iedrošina bērnus jau domāt tālāk ārpus par savu ģimeni un arī par citiem bērniem. Tā kā bērni, sirsnīgs paldies jums! Bērnu slimnīcas fonds atbalsta tos bērnus, kam nepieciešama īpaša ārstēšana, rūpējas, lai blakus bērnam slimnīcā var palikt arī tētis vai mamma, un šobrīd aktīvu vāc ziedojumus bērnu un pusaudžu psihiskās veselības centra izveidei. Aikīns Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.